Labvakar, dargi skatytojai, mes esam Helsinkos, nuo Hartwall Arenas, kur spėlai Helsinkų Jokerit, un cinėsimės protams ar Helsinkų Jokerit. Rygas Dinamo vieniga Izmanį, vartos Omantas Armalis, duota atputą Kauniniam. Nu, skatysimės, ką mums jas, ar komandų, kūra šobrį spėlai Real Dive, play-off, priet Maskavas CSKA, un uzreis dyvas minutas Georgijam Pujecam Grūdiens Mugra. Nu, skatamės, nu, jie tą ir mugų, jie viniam turi ir mugų, nu, tada jis duoma iš maizį, dar pakaliu. Nu, cerasim, kad Lietuvė švarcarga mantam Armalim visą naks regins, Armalis. Armalės lėlės kainuos tavo armalą, nelė net nekada gadima ekšmalą, jo armalės maks tave tikai armalą, nu tagad jau palaus mazakumą, ir jie priekšė mačia vartį mazakumą, nu šeit precizis pėlė jokerit vartį, peka jormaka garam vartiem, topi jakola jormaka. Nu, šie suomų uzvardį, nu, ar į paris danių, zviedrų, un amerikanių uzvardį, nu, tur bus ją papūlas vienius visus įzrunat. Apturam jas reginų, nu, regins uzraiz atgūs, Brendons Kozuns, un Mantas Armalis, piespėjo Bičiauskim, Bičiauskis mazakų maraujas uz priekšų, nekas nesina, kun saumėlą aizmugurę. Nu, šiai tradzam, nu, par šuo ir dyvas minutas. Nu, nezinu, nezinu. Galokos jis įnajėmė tėnų Makmilans Raujas zoną, jie priekšė mačiavinį masalą dyvį vartį, mazok manų šeit Niko Kapanins. 1-0, jis man to vairakumų pėts Tomi Huchtelas liūti precizus piespėlės, skanuot Gonna Fly Now, ko visi saista Rokijų. Nu, diemžal Majinai, kai pirmį įėmėt. 4-5-3, nu, riedzinėkis, sakta, kad tada glėma žalėni, lėninai, kas nesanaknai, nu, įtka, mazakumą momentai bija, bet tie momentai bija tada jėlai, tika jėla uola. Nu, šiat laps mėtiens, nu, nifiga, mazlėt, pietrūkst, un jau, stoleris, ais ir dziba medina, kukuda būt, etu poisti, un vėl viens nuoradims. Šuorės Nikolas Žerdėjus, esu turėjusi, nu, kuo tiesnasis saka tas įtka į taisnybą, nu, nu, šiat už turėjo vartų guverių Kapaninų, lyds ar tuo, jie pirmąją varėjo nuoradimą stridatės, nu, tad šiat, nu, vienas las stridatės. Rygas Dinamo spėlė liuoti nedisciplinuoti šiuo vakar. Prie tadų komandų, ką Helsinkų Jokerit spėlė jūt nedisciplinuoti, jie smagi, naks jas pėdzivot zaudėjimu, jasa nemas. Kozums, Jormaka, Mantas Armalis, Salmero, Jormaka, Armalis, nu Armalis šitą tas kliūdas nedrikst, jo ypaši mazakumą, Regins, Larsens. Galinč kopa ar Armalį atresina viesų, tagad Makmilans pietų rypų, medina piespėlėtus Golovkovų, piespėlus Golovkovų, sanak piespėlus gaunių metiens. Nu, man šia tikai uotrais metiens pa jokerit vartėm, bet tas ar įlodys, Kyrygas Dinamo praktiski tikai mazakumas spėlė pirmąją trešdėlę. Artur Skulda, nu protams, kad šiai adator spėlė vinčiol ir Helsinkų jokerit, jo šiai gluži vienkaršį nau, Kavinius Tursausia, Pekinas, Šanhajas, Kumin Red Star, nu, nuo kuriem iš sezonus baigas aizgavius Pragas Spartu, lai dzertovinč, protams, ką spėlė Helsinkų jokerit, kas ir vienė iepriekšėjais klubs, nu, ką jau dažas minėjom, minč varėtų būt vienigais KHL atvietis, kur jau varėtų Rygas Dinamo paniem, nu, tą jiems atdai, kad minč nau savo įstą klubą, nu, šiaip Ryku Helenius, Kristira Gudliauska bėdų bralys, jie kštam pabėjęs sistemas, jo minč nusėdai piecus gadus šioje sistemą, un tik apie jas pėjas nuspėlėt vienu vaidyvus mačius, lyds ar tuo, nu, tad pats bėdų bralys, apmeram, ką Kristars vieninč ir, KHL Eri Brinumus nerada Kennedys, jo, Amerikos prezidents aukšam CLS. Sprūkts piespėlė uz Richardu Bukartu, Richards Bukarts uz darzinių metiens Helenius vietą. Nu, mes radzam Helsinkų Jokerit soliniu un radzam arī viņu sastavu.
Nu, cerams, ka mums izdosies kaut ko viņiem nodarīt, jo pagaidām Rikuheļeņus necaušaujams Gīmērs. Aptur viņu Smirnovs, nu iepriekšējā mačā Smirnovs traumēja Petru Kaukalu, tagad jau mēģina traumēt Gīmērs, un labi, es nedomāju, ka viņš mēģināja kādu traumēt, bet nu tomēr var sanākt Heļeņus, piespēc ripu, nu, Rīgas Dinamo nav vairs kādu brīti, viņi noraidījušies, tagad redzam viņu soliņu, un redzam arī Rīgas Dinamo sastavu, un jāsaka godīgi, varam būt patīkami apmierināti, kā mēs nenoraidamies tā, jo Kiritam ir lielas problēmas. Pētri Virtanēns, Jason Stotts, nu, sprūks aptur todu, bet diemžēl Ripiņi iziet no zonas. Virtanēns ierēda to Rīgas Dinamo aizsardzības zonā, labs pūjets spēku paņemins un ieskaitīts kā pārmetiens. Acim redzot, jo Kirit spētājs nebija paspējis pieskarties un Rīga var mēģināt uzsākt jaunu uzbrukumu. Jā, protams, Makmilans īstīna iemetienu, kas viņam izdodas. Gunts Gāviņš pieslido tūvāk, mietiens mazliet bloķēts, bet tāpat lidoja garām vārtiem šeit gan Franks Rāzgals, precīzs Rikuheļeņus un Niklas Hagmans pieredzējušais somu hokejs vārtu stabs un pēc tam jau Armaļis Keņeģīs, Armaļis, nu lūk, kas par cīņu, kas par cīņu. It kā tikai 1-0 Jokerit labā un spēlēsim vairākumā, Josi Vānemēns, 2 minūtes par turēšanu ar 0, lieliski nospēlē Brendons Makmilans un Osi Vānemēns vai Josi Vānemēns, Karač Vānemēns nospēlē ne tā kā vajag Rihards Bukarts, lūk, ja Janis sprūks īstina iemetienu ir gols, 1-1. Stoļeris, Bičevskis, lieliski uzreiz metamies ne tikai izlīdzināt, bet palienot pārsvaru šeit gan aizmuguri. Sākusies pirmā perioda, trešā minūte, nu šeit redzam, ka Heļeņu smāk izglabt, bet Rihārda Bukarta metens viņam bija par stipru. Kulda, Poistī, Stoļeris aptur, Poistī, Bičevskis, Emils Dieģeris, nu rīt pēdējā sekundes šajā trešdaļā, Dieģeris uzmet, bet ne vārtos. Mietiena attiecība 10-8 pa labu Rīgas Dinamo, 17-6 uzvaram spēka paņeminus, 7-6 uzvaram iemetienos, otro spēli pēc kārtas, pēc pirmās trešdaļas esam labāki iemetienos, 1-1 vairākumiem izmantot Rīgas Dinamo, 1-2 Helsinku Jokerit. Nu ko, otrā trešdaļa, iemetina Janis Sprūks zaudē pieredzējušiem Rieginam, jāsaka gan, ka Sprūks, protams, ir pieredzējušāks, tiesa ne NHL ziņā, jo NHL Sprūktam 11 mači, kamēr Pietram Rieginam jau tuvāk simtiņam, nu redzam Riku Heļeņus statistiku, ja mēs salīdzinām ar Janku Kalniņu, kas mums ir pirmais vārtsargs, nu vidēji viņš ielaiž mazāk, bet procents ir sūģīgāks. Nu, šeit lieliski tomēr nospēlē Rikuheļeņus, žāl, ka Lauris Dārziņš nenotur Ripiņu, būtu bijis bīstams moments. Janis Sprūkts, nu, aptur viņu roka tālāja, tālāja iemet tālāja stūrī, Salmela cīnās ar Tauķeti un uzvar, tagad varētu izspēlēt uz Bukartu, tieši tā arī notiek, un Rihards Bukarts met pa vārtiem Rikuheļeņus. Redzam atkārtījumā tieši šo momentu. Nu, Heļeņus negrib zaudēt. Viņš uzņemis labu kursu pagaidām šajā mačā. Žerģēvs vārti. Nepaspēja Riku Heļeņus pārvietoties vārtos un lielisks vārtu guvums leģionāram Rīgas Dinamo rindās Nikolajam Žerģēvam. Iemetienā Majus Bičevskis. Zādē viņš Niko Kapaņenam, vienīgo vārtu autoram Helsinku Jokeri trindās, etu poistī, Huhtala, Huhtalu mēģina apturēt, nesanāk, Jerofejevs piespēlu uz Emilu Dieģeri, Dieģeris ieved ripu zonā, žēl, ka šajā modā nav Tolvaniena, kas ir, protams, Somu šī brīža lielākais talants šaipus okeanam, nu, droši vien par laini labāks viņš vēl nav, bet, nu, kā HL rindās, padomājiet, ja Tolvanens ir Jokerita līderis šajā sezonā pēc punktiem, tikai 18 gadu vecumā, un arī Somijas izlasē olimpiskās spēlēs bija viens no līderiem. Ļoti iespējams, nākamsezon KHL viņu vairs neredzēsim, jo ir baumas, ka viņš dosies uz NHL. Altoņens, galviens jau palaus, Galokovs garam vārtiem, Tots, Jormakas, Mirnovs pieboķē, galviens,
Nu, diemžēl Indrašs nebūs pirmais pie ripas. Viņš lēns. Šoreiz Dzierkāls. Dzierkāls nespēja apspēlēt. Šoreiz Riku Heļeņusu un uzmet virsū Heļeņusam savējais. Nu, te galviņa metans un Heļeņuss kārtējo reizi varbūt apmierināts. Divreiz gan viņš šāds nevarēja būt. Jerofejevs piespēlu Stoļeriju. Stoļerijas metiens pāri vārtiem. Ģēģera šāviens. Precis Heļeņus. Kulda uzsāk pretinieku uzbrukumu Gimers, aptur viņu Stolerijas, Jerofejevs, Žērģevs, Marijas Bičevskis, Lajumens, aptur Bičevski un Niklas Hagmans. Iesāk pretinieku uzbrukumu Gimers, nifigā nekas nesanāk. Kenedijs, Jerofejevs, Makmilans uz Frenku, Rezgals, Varti. Frinks Rezgals, numur 41, gūst Rīgas Dinamo trešos vārtus šajā mačā, rezultāts 3-1, kad ir spēlēts 11 minūtes 20 sekundes otrajā trešdaļā, Jānis Sprūksīs cīņiemtien piespēl uzreiz uz Lauri Dārziņu, Lauris Dārziņš tiek galām garām aizsargam, 4-1, Lauris Dārziņš! Nu, lūk, skaisti vārti, netiek ar viņu aizsargalā, netiek ar viņu galā arī Riku Heļeņus. Nu, un otrā piespēle šodien jau jāņem sprūktam. Un uzreiz Brendons Makmilans. Nu, lūk, tāpēc neslavēja pēdējos gadus neviens Riku Heļeņusu. Caurs. Nu, lūk, ilgi turējās, ielaidies tikai divas šaibas. Nu, te trīs metieni, trīs vārti, Jānis Sprūkts tur ripiņu, nu, vai būs vārti? Nu, šoreiz gan Riku Heļeņus piespiež ripu. Redzam gan vienu no viņa vēl pozitīvajām darbībām. Nu, šeit Brendons Makmilans, kurš izcīnīja iemetienu, aizgāja un iemeta. Top Jākolā, Dzierkāls spēk paņemies pret viņu, Brendons Kozuns tiek visiem garām, Riegīns un Mantas Armaļis precīzi nospēlē, Brendons Makmilans garām vārķim. Ripu notur Rezgals, bet viņu apspēlē pretinieki un Karlam Stolerijam jau jācinās, bet šeit Frenks Rezgals apspēlē mēsterībā Filipu Larsenu un Larsens pieredzējušais Larsens pārkāp noteikumus. Un Rīgas Dinamo var spēlēt vēlreiz skaitļiskajā vairākumā. Sprūkts neizcīnīja iemetienu, labāks ir Kapaņens. Nu, Dzierkāls, Riegins, tāda sajūta, ka vairākumā ir jokerit, nevis Rīgas Dinamo. Bukarts mēģina apturēt Kuldu, nu, pašvēku pulveris vēl pagaidām Bukarts, lai apturētu tādu veci kā Artus Kulda. Sprūkts, nu, šeit nesanāk, mums īsti nekā iziet no zonas, nu, beidzot Lauris Dārziņš ar ripu pretinieku zonā. Lauris Dārziņš mētiens izpaliek tagad piruete un atvēra Riku Heļeņus, nu, Kulda aizved ripu prom, bet diezgan neveiksmīgi jau Pāvols piespēlē vārtiem, Lajumens, jau Pāvols nostājamies vairākumām, pagaidām nekas nesanāk, Kulda, Indrašis patraucē, bet ripu neatņem un izskatās, ka šis vairākums netiks izmantots, turklāt sākusies arī otras trešdaļas pēdējā minūte, Indrašis lēnam ieslido vairākumu neizdodas izmantot, bet vismaz bīstams moments izpaliek. Nu šeit Lārsens iznācis, var uzmest pa vārtiem, atvēra Mantas Armalis, 5-1 pēc otrās trešdaļas, 18-13 Rīga daudz vairāk met pa vārtiem, 30-9 spēka paņemini, 12-12 iemetienus un abas komandas vienreiz izmantojušas vienu no diviem vairākumiem. Sprūkts izcīna iemetienu piespēlē uz Anci Salmelu, nu Salmela kļūdās un tagad jau Brendons Kozuns traucē tālajā. Riegins, Kozuns tālajā. Nu aizvartes. Nu, nav, protams, ar Maijas Broders vai Irbe, kuru nesen godināja kā vienu no savas franšīzes labākajiem spēlētājiem tās vēsturē, Carolinas Hurricanes, bet šeit Lauris Dārziņš gūst savus otros vārtus šajā mačā un jau trešā rezultatīvā piespēle jāņem sprūktām. Bet atgriežoties pie Artura Irbes, nu, godināja viņu Niesim Karolinas Hurricanes kā vienu no saviem visu laiku labākiem spēlētājiem. Nu, pelnete droši vien, jo tieši pateicoties Irbem,
pirmo reizi pacīnījās par Stjeņģija kausu, tālajā 2001. Gada Karolinas Hurricanes, kur gan 1-4 finālsērijā zaudēja Detroit Red Wings. Atceros tos laikus, kad bija mazs bebis, nu bebis varbūt ne, bet mazs puika, un nu jāsaka, mači bija baigi, un toreiz bija mači ar dafigā pagarinājumiem, man liekas 4-5, nu ja to maču būtu vinnējuši ir bez komanda, to bieži Hurricanes, nu tā viņi varbūt arī būtu vinnējuši finālu, bet nu notika likums, tas, kas uzvar tik sīvus maču, tas arī uzvar kausu. Nu šeit gan, ja Guntis Galviņš iemet ripu, kamēr es jums stāstu par Irbi un Hurricanes, iemet viņš ripu un varēja redzēt, kad ir nomainīts Riku Heļeņus, nu un iesvētījām jauno vārtsargu ar uzreiz iemestiem vārtiem, un tas ir neviens cits kā Karlsons. Ne jau tas, kas uz jumta dzīvo, bet nu tā arī var saukat. Starp citu, šis vārtsargs arī varēja kādreiz nonākt Rīgas Dinamo, bet pēdējā brīdī aizskrēja uz NHL cerībā pārstāvēt Calgary Flames. Nu, lūk, tāda vēsture, pie mums gan ir bijuši citi zviedru vārtsargi. Pirmajā sezonā pāris spēles nospēlēja Daniels Sperle, kur izbraķēja dēļ mazā auguma, un tad Rīgas Dinamo nonāca viens no labākiem vārtsargiem, kāds šeit ir bijis. Atkal es stāstu par veciem vārtsargiem un iemet Guntis Galviņš. Martins Prūseks, kurš uzstādīja Rīgas Dinamo savu spēļu rekordu, kuru es baidos kļūdīties, bet vienas sezonas laikā man šķiet tas nav pārspēts, ja vien to nav izdarījis, Mikels Telkvists vai Jānis Kalniņš. Kopēji, protams, šis rekords ir pārspēts, jo nu nenospēlēja viņš tik daudz to spēļu, lai būtu tāds mega rekords, bet nu sešas sausas spēles pa sezonas sāc. Divas minūtes Arturam Kuldam. Bloķē viņš kaut ko, nu kuru tad viņš nobloķē? Nobloķē viņš Rihardu Bukartu nobloķē. Iemetienā Jaņas Sprukts, nu varbūt šo iemetienu zaudējam, nu kas būs ar pašu vairākumu, Jaņas Sprukts savāc ripu, varbūt piespēlēt Laurim Dārziņam, pacīnīties par hetriku. Nu, Dārziņam jau divi goli ir, bet šeit labs metiens Dzirkalam, žāka pa vārtu Stabiņš. Nu, šoreiz Bukarts un Lauris Dārziņš tie pie sava hetrik. Kopā abi ar Bukartu vārtu priekšā pabaksīja Karlsonu, pacīnījās un Karlsonam paviņa sauro zeķi ielien iekšā ripiņa vārtos. Jūs taču atceraties, ka Karlsonam, kas dzīvo zumta, bija caura zeķes, no kurām līda laukā mazi, melni, mietiri, ikšiši. Nu, tad pa šito zeķi mēs arī Karlsonam iemetam šo ripu un rezultāts jau ir graujošais 9-1, bet šeit Žērģels lielisks moments, šoreiz gan Karlsons precīzs, bet vēl divas minūtes, šoreiz Topi Jākola tūrā rokam. Nu, skatāmies, kur tā Jākola tur, nu jā, nu grūti pateikt, vai tā bija turēšana rokam, nu laikam tiesneši beidzot sapratuši, ka arī Rīgai pelnījusi, ka viņiem kādreiz tiesā tā bišķi foršā. Pirmajā trešdaļā varēja pasūdzēties par dažu labu noreģījumu, jo īpaši pirmo, nu tad tagad Rīgai tiek pēc labiem nopelniem, nu Karlsons precīzi stāv vārtos, nu šeit mēs redzam Mantas ar maļa statistiku, nu viņam tikai viena spēle līdz šim šosezon bijusi. Teoretiski pēc nopelniem būtu jāstāv Justinam Petersam, kurš it kā nostāvēja labāk sezonas sākumā un bija nopelnījis otrā vārtsarga vietu, bet nu būsim godīgi. Justins Peters reālajā dzīvē stāvēja drausmīgi. Turklāt ne tikai Rīgas Dinamo, bet arī Vācijā. Līdz ar to nu, negribas man viņu vairāk mūsu vārtos laist. Un ja mēs izdomāsim taisīt kādu treidu, viņš būs pirmais cilvēks, kuru es treidošu. Tāpat arī viņš varētu būt viens no pirmiem kandidātiem uz atlaišanu, ja man būtu jāatbrīvo vēl kada vieta komanda. Nu, bet šeit tālajā. Nu, mums ir vairākums, bet pretinieki ir tuvāk gūtiem vārtiem, nu laikam jau pie 9-1 esam padaudz sapriecājušies, Miks Indrašis pēdējos pāris mačos, tad paklusiņš, nu šeit uzreiz Henriks Kārļusons dabū nopūlēties. Statistika gan Manta Armaļa, nu savu procentu viņš uzlabo, tikko radīja 86%, nu jau 88%, Rihards Bukarts vārti,
kārtējā piespēlējā ņem sprūktam un Rihards Bukars 4 minūtes un 2 sekundes pirms mača beigām, nu būsim reāli, neatspēlēsies Helsinki 9 rīpas pāris minūtes, Rīgas Dinamo palielina savu pārsvaru uz 10 pret 1. Graujošs pārsvars Rīgas Dinamo, nu šeit Brendons Makmilans varēja būt vēl vienus vārtus, noradzam Larsenu. Gružiņš Dārziņu, statistika švaka, nu pats vainīgs. Brendons Makmilans zaudē Pētri Viltanenam, Dzierkals, spēka paņemts, noradama nav, Vananens apturēts Makmilans. Smirnovs, Rāzgals, iet zonā Makmilans, precīzs Henriks Karlsons. Nu šeit cīnās Rāzgals ar Kennedy un Todu Reize, nu ir pamats būt neapmierinātam. Tev divi lieli tēvaini klapē, a tu tāds viens maziņš un neviens nenāk aizstavēt. Nu miks tie, ko lai saka? Geģeris. Viltīgi apspēlē, bet metena nav un beigās Niko Kāpaņens vēl viltīgāk apspēlē Ģeģeri un paliksim mazākumā. Sākusies pēdējā minūte un Māris Bičevskis tur ar nuļu un atstāja Rīdziniekus mazākumā. Nu nevajadzēja Māri tā dariet. Nu tagad nāksies varbūt pat ielaist. Rēgins, Lajunens, Salmila traucē nesanāk iesti, nu Golovkovs, Makmilans atpakaļ uz Golovkovu. Golovkovs ieved ripu zonā, atspēlē Salmila, Mansīs neuzmat. Rēgins, Jormakā, traucē Brendons Kozums, nu ļoti labi, nu tagad Makmilanam vajadzēja izraidīt ripu, tagad tas beidzot izdodas. Golovkovs pātraucē, nu šeit varēja patiesībā vēl 2 minūtes par bloķēšanu iedot, bet pažēloties neši Rīdziniekus. Pujats raida ripu projām, jo Pāvels uztur pazaudē uzreiz. Pujats un, diemžēl, trauma Tomi Huhtalam. Nu, varam redzēt sāproka puisim, nu, diemžēl, hokejs ir īsta vīru spēle un traumas ir neizbēgamas. Nu, Golovkovs Kapaņēns, vienīgo vārta autors savā komandā. Turklāt rezultāts bija 1-0 par labu Helsinku Jokerit. Rīdzinieki ir gūši 10 bezatbildes vārtus. Nu tagad galvenais neļaut pabeigt spēli Jokeritam, neizdodas Jokeritam būt vairāk vārtus, spēlējot Helsinkos Hartwall Arena, mums ir izdevies gūt vēl vienu uzvaru un Rīdzinieki ir uz uzvaru takas. 3 uzvaras pēc kartas jau. Turklāt ar zoļidiem rezultatiem 10-2, 8-2 un tagad 10-1 un mača zvaigzni numur 1, protams, ka hetri gūšais Lauris Dārziņš. Un tagad skatoties mača lieliskākos momentus, kuri diemžēl sākas ar Niko Kapanena vārtiem. Diemžēl nu jau pretinieku moments. Es no jums atvedos, dargie skatītāji. Kas to lai zina, vai nākamreiz ar jums būšu es Čornies, vai tas Nikulis Mēnēs, bet nu kāds no mums noteikti būs. Paldies, kas skatījāties!